Radio Boom FM piedāvā Pana Klekša rīta pazārs. Labrīt! Brīt, kungs! Labrīt, pan! Jā. Kā nedēļa pagāja? Nedēļa pagāja, kā parasti. Bet, pirmdien, otrdien, trešdien, ceturtdien, jā, piekdien, ir klāt. Jā, bet, nu, par Ukrainu mēs varam pagūt vēl parunāt, bet sāksim tomēr ar mūsu pašu kāds ar citu lietām. Ok. Jo vakar bija tātad tas atsmo Krievas skola aizstāvi pikets pie izglītības ministrijas par laimi. Tas bija pietiek gudīsku diezgan skaļš, jo nu, arī ir tā, ka vecrīgas ielās tur ārkārtīgi atbalsojas viss un tā. Bet par laimi arī mierīgs, jo, nu, ņemot vairāk, cik cilvēki ir uzvilkšies, nu, tur, protams, ieraugot tur plakātus, ruskiņi izdajūts, nu, tur, protams, varēja būt, zinām, teiksim, jautrība, bet, nu, atsimzot arī, gan policijas bija pietiekoši, gan arī, nu, vecrīgi godīgs, ko nav tā īstākais Rīgas rajons, kvartāls, kur, nu, būtu savukārt tādi, nu, teiksim tā, enerģiski noskaņot latviešu puses džentlmeņi, kas nāk kauties, ja. Bet visā šajā stāstā bija viena lieta, ko es gribēju izstāstīt, jo mēs te bieži runājam Ukrainas notikumu kontekstā, mūsu informatīvās telpas kontekstā par to, ka, nu, ir daudz mēlu, demagoģijas, UTP, UJP. Bet ir arī tā, ka mums, man liekas, tiešām pašiem, ja mēs runājam par savām iekšējām lietām, ir jāmāk kaut kas paskaidrot. Jo tā tad minētājs pikets Krievas skolā aizstāvība, nu, kas, protams, ir, nu, okay, nu Krievas skolas, nu, Ukraiņu skolas, varbūt ir ukraiņiet, nu, kas to lezina. Tas galvenais vēstījums un tā galvenā pretenzija bija tāda, bija un ir tāda, ka lūk, sliktie, nu, fašisti latvieši 2018. Gadā grib vispār iznīdēt Krievu valodu izglītības sistēmā. Nu, no kā tas, protams, attiecīgi ir plakāti un tur visas lietas un tā, kas elementāri neatbilst patiesībai. Proti, bet nu, skaidrs, ka viens, teiksim, nu, piņasim, Krievu cilvēks, kas dzīvo Latvijā, ja viņam tātad to saka, ka no 2018. Gada tavs bērns vai mazbērns vai vienalga nevarēs vispār Krievu valodā neko mācīties, nu, viņš, protams, paliek pikts. Nu, paliek pikts. Loģiski. Lai gan nekad vispār nekas tāds nav runāts. Proti, arī pēc šī 18. Gada ir stāsts par to, ka, protams, dzimto valodu, Krievu valodu, nu, šie bērni varēs mācīties, tad tur ir tāda, diezgan tāds, jāsaka, izplūdes formulējums par to, ka priekšmeti, kas, respektīvi, nepieciešami nacionālās kultūras, tā kā, nu, stiprināšanai un tādu, nu, tas diezgan plaši tulkojums, bet, nu, es pieļauju, ka ar to var saprast, piemēram, Krievu literatūru vai, nu, vēl kaut kādas tādas lietas. Lai kā arī būtu, nav jau tā, ka tātad, nu, no 18. Gada te visi skolās 100% ir paredzēts runāt Krievu valodā. Tas tad vai no es latviešu valodā. Ne, to gan kāds gribētu, varbūt. Bet tas šķiet netiek izstāstīts, jo, labi, es pieņemu, ka šī piketa dalībnieka patiesībā zina, kā ir, un ka viņi vienkārši, nu... Mums ar dažiem piketa dalībniekiem bija darīšana. Kā tā? Nu, nav tā, ka viņi runā tikai krieviski. Viņi tīri labi runā arī latviski. Nē, protams. Nu, nē, es gribu teikt to, ka es domāju, ka viņi īstenībā zina, ka tā, ka viņi drusku duļķi ūdeni, bet nu, tur neko nevar darīt. Tas ir uzdevums. Viņi, nu jā, tieši tā, tāds viņam darbs, ja. Bet vismaz izstāstīt. Duļķotāji. Jā, šai Latvijā dzīvojušo citautiešu auditorijai, ka tā ir ūdens duļķošana, ka tas neatbilst patiesībai. To gan vajadzētu, jo, un tad, nu, mēs jau te varam gudri mācīt par to, ko te kādus kanālus izslēgt vai ko, bet mums vienkārši pirmām kārtām jātiek galā pašiem ar to savu lietu izskaidrošanu, lai tādu pārpratumu nebūtu. Otra iekšpolitiskā lieta, kas šonedēļ bija, bet, nu jā, kas, protams, noslīka
Ukrainas stāstā, tas ir nu, labi zināmais elektroenerģijas tirgus atvēršanas stāsts. Proti, nu, protams, visi... Vēl ir laiks. Jā. Protams, ka visi izsmējās vai izņirgājās no sirds par to, ka ir izmesta liela nauda televīzijas un citām reklāmām par to, kā šis tirgus tiks atvērts. Un tas ir drausmīgi nauda, tomēr maksāja visu tās, tās visas reklāmas. Ja? Nu, kur tur zīmēja, kā tur, kur tagad jāiet un kurš pie tevis atnāks un tā. Nu, jo kā mēs, es atgādināšu, ja kāds ir dzīvo, teiksim, tādā mierīgākā atmosfērā, tas ir atcelts līdz nākamā gada 1. Janvārim. Nu, labi, tad izmesta nauda, nav īsti skaidrs, ko darīt ar tiem. Jau cilvēki bija saslēguši jau līgumus. Jau. Nu, tiem var tā sacīt, atvainojot, mēs pajokojām, jā. Nu, tāda saprot attieksmi ir. Bet galvenais jautājums, protams, ir, nu labi, nu, atlikt līdz nākamā gada 1. Janvārim, kad nu tiešām vairs tad nevar atlikt un tā. Bet kas tiks ģeniāls, tiks izdomāts nu, šajā laikā? Nu, tad, jo skaidrs, ka nekas jau nenotika, nu, kā lai pasaka, netiks izgudrots, piemēram, tāds elektroenerģijas ražošanas veids, kas, nu, kas būtiski pazemināt cenu. Nu, neesmu dzirdējis zinātnes aprindās neko tādu. Tātad būtībā vienīgais, par ko varētu būt runa, ka izdomā kaut kādu citu veidu, kā mazāk, respektīvi, masturīgiem cilvēkiem to nokompensēt. Un te, protams, ir tā, ka... Vakar Saimā par to sāk runāt, bet sāk runāt jau pēcpusdienā, kad visi bija pārguruši no debatēm par Ukrainu. Parādījās viena versija, ko es izstāstīšu, bet ir vēl viena arī cita versija. Respektīvi, viena versija ir tāda, ka vienkārši atstās šiem masturīgiem subsīdijas kā ir, un tad, nu, tā, to atbalstu un nemocīties ar kaut kādu jaunu sarežģītu sistēmu izveidošanu. Bet ir godīgs, ko ir arī vēl viens ierosinājums, kas nāk no pašvaldību puses, kas varbūt ir pat vēl labāk. Banaklēkša rīta bazārs piekdienās. 10:00 Boom FM, 18:00 RTV. Nu jā, iesākam par elektroenerģijas tirgus, kas īstenībā droši vien cilvēkiem arī ir ļoti būtisks jautājums. Un tad, par to jau vēl tikai būs. Nu jā, un tad ir nu, tā debata, kur diemžēl īstenībā nenotiek. Ir par to, ka, nu, ja tas vienalga ir pusgada jautājums, tad kā var būt pareizāk izveidot sistēmu, lai tā nauda, ko valsts var iedot trūcīgākiem cilvēkiem, nu, lai tas nebūtu, kā parasti, vai runājot latviešu valodā, caur vienu vietu iztaisīts. Jo, laikam arī viens no iemesliem, kāpēc arī tā kā atcēli, bija tas, ka, nu, Man uzreiz jāsaka, es nesapratu, ko tur var latviski sakot muģīties. Respektīvi, nu tik sarežģīti kaut ko tur domā, vai tā kā tur, kurš kuram tos datus sūtīs. Un es sapratu, ka tur būs atkal tā, ka būs... Lai ir ko darīt. Nu jā, aptuveni, ka lai ir ko darīt, un ir, nu, lai cilvēkiem ir ko nopūlēties, un tā, un tas viss būtu ar kaut kādu... Un ir iespējas atkal ņemties? Nu? Un tas ir tas pats. Nē, nu tur pat ne tā kā ņemties, bet nu kaut kā tā. Jūs nesat tik ļoti neturīgs. Lūk, un manuprāt, pašvaldības no savas puses, es īsti nezinu, vai tas ir viss pašvaldība viedoklis, bet, nu, katrā gadījumā lielās pilsētas tā ir teikuši, ka ir viens vienkāršāks risinājums. Nu, tātad piņemsim, ka ir aptuveni saprotams, par kādu summu tā elektroenerģija cena celsies. Nu, ir piņemsim, ka ir saprotams, ko... valsts no savas puses var iedot kādu naudu, nu nezinu, tur x miljonus, ja, tur, nu, es domāju, uz visu Latviju. Un vairāk vai mazāk šī summa, ko varētu tērēt šādiem pabalstiem, sakrīt, nu, to var nomērīt ar procentiem no tātad, iedzīvotāju ienākumu nodokļa, ko dala valsts un pašvaldība. Respektīvi, es atgādināšu, ka tur tātad ir nu, iekasē iedzīvotāju ienākumu nodokļa, nu, un tad, teiksim tā, viņas 80% paliek pašvaldībai, 20% valstī. Tas pašvaldību piedāvājums būtu, paskatoties, protams, lai tās summas kaut cik sakrīt, nu vienkārši atstājiet mums, teiksim, 1% vairāk no šī iedzīvotāja ienākuma nodokļa, un tad mēs paši, kas vislabāk zinām savās pašvaldībās, nu kurš tur kvalificējas un kurš nekvalificējas, kā tu teici,
Nu, mēs arī bez kaut kādiem starposmiem labklājības ministrijas vai vēl kādā vēl tur izskatā, mēs viņiem iedodam. Paga, kas te būs tagad? Un man liekas, ka tur ir tā nelēma, ka iestājās tā kā tu esi paga, jo principā nu, ir kaut kāds tomēr, es atvainojos, tas ir slikts izteicinājums, bet nu, defaultā ir kaut kāda attieksme no ministrijas puses, ka pašvaldības, nu, viņiem nevar dot naudu. Skaidrs. Nu, tāpēc, ka naudu drīkst apsaimniekot tikai ministrijas. Jā. Tikko tas ir pašvaldība. Tāpēc jau mēs esam ministrija. Nu, aptuveni tādu. Jā, ko? Un nevar. Jā. Un, ja tu iedosi tur to, teiksim, 1% pārdelē no ienākuma nodokļa, nu, gan jau atkal kaut ko nožmieks. Kā tad? Ministrija nē? Ministrija nē. Nu, un tādēļ, bet nu labi, mēs jau tā kā apbērējām šo priekšlikumu, bet principā šāds priekšlikums arī izskanējis ir no šajā jautājumā par elektroenerģijas tirgu. Var jau būt, ka tur vēl tā kā, nu, tā kā tiešām tagad ir drusku laiks vairāk, lai par to visu spriestu. Nu, varbūt kaut kā tas netiks noraidīts. Jo es varu sakt, nu, man subjektīvi liekas, ka tas būtu vienkāršākais nevis tur sataisīt kaut kādas tur baigās hēmas, kā tas pabalsts nonāk līdz tiem cilvēkiem. Bet, nu, kā jau es teicu, tas vakar saimā par to kaut ko sāka spriest, bet nevienam vairs nebija laika, tas jau bija tā kā uz kaut kur... Jāizmāja. Jā, tas jau bija kaut kādos puspiecos apmēram, jā. Nu, pats saprot. Un līdzīgi man arī nedaudz... Cigeļi. Jā. Līdzīgi arī, diemžēl, pazuda vēl viena tēma, kas tā kā, nu, jau ir saistīts ar Ukrainu. Bet, nu, tad es atgādināšu, ka vakardienas saimā bija karstas debats. Nu, kāds tur debats, īstenībā tur jau viens, man liekas, sežants Kārlis teica, par ko mēs strīdamies, tāpat zināms, ka mēs nobalsosim par to rezolūciju, kas nosoda. Bet, nu, labi, nu, visi gribēja izteikties, nu, viss kārtībā. Bet taisnības, sakot, tur bija tikai, es ļoti atvainojos, es kādu apbižoju, bet es piefiksēju vienu cilvēku, tas ir Ķirsis no Reformu partijas, kurš vispār tā kā iepīkstējās par šī visa stāsta ekonomisko pusi Latvijai. Nu, tādā nozīmē, ka viņš tur kaut ko cilvēku sāka stāstīt, ka vispār, nu, mēs jau te varam nu, rādīt visādu žestus, un droši vien tos žestus ar Krievijai arī ir jārāda, no jau par to stāsts. Bet, nu, nevajag aizmirst, ka, principā, viņi mums piegādā energoenerģiju, atvainojas resursus, ja. Viņš tur cilvēks baigi interesants sāk stāstīt par kaut kādiem dīvainām cenu svārstībām, elektroenerģijā, tur, nu, un ir skaidrs, ka Krieva manipulē, ja. Un tā tad, manuprāt, tā diskusija vairāk vajadzētu būt par to, ka, ja mēs rādām tos rupjo žestus Krievijai, un es vēlēju saku, es atbalstu, tur varbūt pat vajag vēl rupjāk rādīt, bet tikai tad jārēķinās, ka ja tiem, es tagad ļoti prasti runāšu, ja tiem puišiem Kremlī ir aizgājis ciet, un izskatās, ka ir aizgājis cieti. Tad jāsaprot, ka nu, viņiem arī visādi citādi, nu viņi, nu es nezinu, nu kā... Var aizgriezties cieti. Aizgriezties konkrēti pēc pilnas programmas, ja. Es nezinu, nu viņi var pēkšņi pateikt, ka viņums tik kaut kādas tur samazina, kaut kādas tur gāzes piegādes, jo tas, ka ir kaut kāda līguma, nu un tad, ja. Šprotēm atkal var būt kaut nu, kāds... Nu, tas pats pas sevi, jā. Nē, tas, izsakot, mums tā kā vajadzētu... Vienam tāpat. Jā, nu, gatavoties tam, ka, ja jau tur ir, nu, tad sākusies kaut kāda, nu, neadekvātas darbības, man tiešām grūti savādāk to nosaukt, tad vienkārši mums jāreķinās ar kaut kādām, nu, ko mēs darīsim tad, jā. Jo tas vajag forši, ka mēs atbalstam Ukraiņas, un to vajag darīt, un tā, bet, nu, vajag padomāt... Kā mēs reaģēsim, tad, kā mēs paši dabūsim pa dībai, nu, kaut kādā, tur, nezinu, jūnijā, piemēram. Pants Kleksis. Īsi un sāpīgi. Tad draudzi tomēr atkal uz Ukraiņu tā. Sākām it kā neitrāli, tur ar elektroenerģiju tā pas... Nu, bet par Ukrainu jau redz visu runā. Jā, bet es gribēju teikt to, ka nu, viens bija tā, ka mēs pagavām izrunāt, ka vajadzētu pašiem saprast, ko tas šis Krievijas trakumi draud mums ekonomiski. Un otra lieta, protams, nu, ir, ko mēs arī pēdējās dienās daudz dzirdējām, ka nu, šitas viss ir mums mācība tādā nozīmē, ka vajag tomēr tā militārai sfērai dot vairāk līdzekļu. Mm-hmm. Šito dzirdēju. Nu, tas ir un tā. Nē, ir okei, okay, bet
ir divas lietas. Viens ir, nu nevajag teikt, Latvija ir kaut kāds vienīgais, teiksim, sliktais bērns NATO, kurš tur netērē pietiekuši daudz līdzekļus. Tā, godīgi sakot, NATO vispār diezgan liela nelaime, ka visu savu laiku baigi paļāvās uz ieņķiem, nedabētu kaut kādu ekonomisku apsvērumu un visi parāli uzliet uz savus militāros budžetus un tur daudz ko varētu pārmest. Ir valstis, kas ir tādas, nu, kaut kādi iemesli pēc tādas vairāk velt militārām, tur te paši Igauņi vai teiksim, Poļi. Un tā, bet kopumā, nu, visi tur tā. Nu, man stāstīja, ka Igauņi, nu, iedod tā kā vairāk tajā, nu, militārajiem, jā. Un caur to militāro iedod sportam. Vairāk. Es tik labi nezinu. Nu, lai kā arī būtu, protams, tas nav attaisnojums, bet nu, nav tā, ka mēs nekam vienīgi. Bet, nu, labi, tad nav strīds par to, ka nauda ir vairāk jāvelda nauda aizsardzībai. Bet man kā tādam mierīgam civiliedzīvotājam, man ir viens jautājums, ko tas dos? Jo es tagad negribu, nu, kā lai pasaka, man nepatīk kaut kādi iracionālie tie plāni, bet es mēģināšu noskaidrot, kāds vispār ir funktieris Latvijas bruņotajiem spēkiem gadījumā, ja. Esmu saņēmis atbildi, ka ir apstiprināta drošības koncepcija, kas paredz, ka mums ir jānoturās līdz atnāk palīgā NATO. Es saprotu, ka tā ir... Cik tas ir ilgi? Jā. Un pret nu, ko? Nu jā, un es saprotu, ka tur sākās kaut kāds tad droši vien slēpens informācijas apjoms, par kuru nedz es zinu, nedz arī uzzināšu. Bet nu jā, šie jautājumi rodās pilnīgi loģiski, cik ilgi un pret ko. Jo mežos, Džeki, var dzīvot ļoti ilgi. Gadiem, vai ne? Nu, cik mums to mežu vairs ir palicis. Nu, kā, bet, nu labi, okay. Pietiekam daudz, lai veiktu uzdevumu. Jā, bet, nu, bet ko es gribu teikt, saproti, nu, ir tomēr šis brīnišķīgais apzīmējums, vai pēc ko tu izteicinies, proti flomaņēt prioma. Nu, jā, nu. Un, nu, turēties pretī Krievijas armijai, nu, ar ko? Saproti, te nav ņirgāšanās par, nu, veco labu anekdoti par mūsu diviem tankiem vai kaut ko tam līdzīgi. Nē, visi kārtībā, armija tur ir un cilvēki cenšas, bet, nu, vienkārši vajag kaut ko objektīvi skatīties, nu, iespējas. Un tad ir tā, nu, mēs iedosim, nu, tad labi, nu, kaut ko vēl pieliks klāt. Nu, nezinu, tur 10 bruņmašīnas vai. Bet, nu, ko tas dod? Jā. Un man arī jāsaka ir, ka, nu, taisnība ir tiem cilvēkiem, kas saka, ka arī kaut vai skatoties no Ukrainas pieredzes, ka galvenais jau ir, kas ir galvās. Jā. Nu, tādā nozīmē, ka viņi saka, tur tie ofiņi un tie Ukrainai lojālie karavīri, nu, viņi arī bez ieročiem, redz, nepadodās, teiksim. Viņi nelieto, bet viņi nenobīstās. Tātad tas nozīmē, ka svarīgi ir tas, kā viņi to visu lietu uztver. Bet, nu, tad ir tā debata par to, ka, nu, mums tagad vajadzētu tā kā baigi dot armijai naudu. Nu, droši vien, ka vajag, bet to vajadzētu arī cilvēkiem, nu, kaut kā tā civilizēti izskaidrot. Tieši tā, nu, tad cik ilgi jānoturās un tā un kā tas tā, nu, notiek. Un... Nu, jā, jo nav jau jēga, ka tev ir, nu, pret Krievijas armiju tev ir viena vai divas lodas. Nu, jā, nē, nu, varbūt bišķiņ drošāk ir to viena loda vienmēr. Izruči. Nu jau aizgāju par melo. Nu labi, okay. Bet lai kā arī būtu tā, nē, es pieļauju, ka tā, tu, protams, šo debati drusku ierobežo objektīvi iemesli, proti, ka tur ir daudz lepinās informācijas, ko dabīgi nevajag stāstīt, bet principā tā debata varētu būt diezgan interesanta. Nu, tad, lai mums armija, aizsardzības ministri un baigi eksperti pastāst. Kāpēc tur ir jābūt kaut kādām baigām slepenām lietām? Nē, nu, tādām, ko cilvēkiem stāstīt, nu. Nē, nu, kā nevajag. Mēs rīkosimies, ko mēs darīsim? Redz, tagad mēs varam tikai šitie NT uzlikt vienu kaut kādu... Jā, nu, nē, nevienu valstu un nestāst, ka kā mēs darīsim, tad, ja mums uzbrūks, tad, nu, tad ir bezjēdzīgi, saprot. Nē, nu, tas ir okay, bet, nu, vajadzētu, es domāju, ka cilvēkiem ir sevišķi, nu, tiešām pēdējā notikuma kontekstā, viņiem ir interesi, kas tam uz tā armija ir, nu, viņi redz, varbūt parādē, ja? Bet, nu, tas ir parādi tā, bet, nu, vajadzētu izstāstīt, kas mums ir, ko mēs ar to vispār varam darīt, kas tas tāds ir, jo, nu kā, nu, normālam civiliedzīvotājiem, nu, viņam tur baigā nav atšķirība, tur, tad, un tā. Bet noslēgumā vēl vienkārši pa Ukrainu, es gribētu teikt, ir vēl viena lieta, diemžēl, kas, nu, teiksim tā, kas nevedīs nepie kā labā arī visā šajā stāstā, proti, mums ir parasti divi saskaitāmie, mums ir Putins, kurš ir sajūtas prātā,
Un, un tā mums ir, protams, nu, tiksim, informatīvais karš, kas tur uzkūda tos vietējos. Mm. Un tā. Bet mēs nesaucam lietas īstos vārdos. Ir vēl tāda lieta, kā krievu šovinisms, kuru nemaz nevajag uzkūdīt. Un, un tas, es domāju, ka tas tā vienkārši tur ir ļoti labi redzams, ka viņi vienkārši neakceptē ukraiņus, un viņi neakceptē Ukraiņas valsti kā tādu, un viņi vienkārši uzskata, ka nu, viņi ir, Latvijas sakot, krūtāki puikas. Un tas nav atkarīgs ne no kā cita. Es vienkārši varu minēt divus piemērus īsi. Viens ir, krieviem ir ļoti labs vidējās paudzes rakstnieks, Jeļizārovs, viņš tāds bišķiņ modernists. Ar video paudzes saprotu tiem, kam nav 50. Un, un es biju ārkārtīgi pārsteigts, ne tipu kā nozīmē, lasu, piekšņi atšķirot, dabūnot viņu glēžu, vienu tādu darbu, kur vienkārši tāds zooloģisks nes pat ukraiņiem. Nu tāda ņirgāšanās, tāda, respektīvi, nu, nu viņiem ir kaut kas iekšā, ka, nu tā. Un otrs piemērs savukārt ir, kāpēc es saku, ir lielkrievs šovinisms. Otrs piemērs ir pavisam no vēstures, vienkārši nu, nejauši gadījās lasīt par ceru laika diplomātiem. Respektīvi, stādies priekšā, tad cers ir gārsts pie varas, ir bolševiki. Vēl kaut kādā 23. 24. Gadā tie cara diplomāti ārzemēs, kas ir palikuši, viņi ņemās, vazājās apkārtnes tās, ka Baltija nevajag atzīt kā neatkarīgas valsts, tāpēc, ka vispār tā ir Krievijas impērija. Tāpēc viņi paši vairs nav nekas. Bet viņi vēl sūta depešus visiem, kam nav slinkums par to, ka nu, nekādu atzīšanu, ja, jo tā ir Krievijas impērijas teritorija. At, es gribu teikt vienkārši, ka nu, ir jārēķinās, ka Krievijas sabiedrībā ir lielā daļā šis šovinisms, kas nav nedzīpaši jāuzskūda, nedzīpaši kaut kā jāmanipulē, un vienkārši tas arī tagad ir parauts vaļā, un nu, ir tā kā ir to, ko mēs redzam. Tādēļ, nu, tiešām, kā jūs teicat, nu, tas ir vēl viens faktors, kādēļ, man liekas, tur diezgan nu, slikti izskatās. Ar optimistisku noti. Sekosim līdz notikumiem. Ar optimistisku noti, noslēdzam. Jā, un tiekamies pēc nedēļas. Jā. Panaklēkša, rīta bazārs piekdienās. 10:00 BUM FM, 18:00 RTV.